Sveicināt, dāmas un kungi! Uzmetīsim aci Call of Duty Warzone 2.0. Mani sauc Oskars. Spēlēm jau hodī! Forša mūzika skan fonā. Unlock up to 14 operators. Jā, es jau biju ātri ieskatījies, jā. Nu, tāpēc, lai mums nebūtu kopā, tie iestījumi jāmaina, jāstās, jā. Nav jāatrat tam laiks. Un es kaut ko interesanti ieraudzīju, jā. Un es jums to parādīšu, ko tieši. Warzone 2.0. Jāp. Ziniet, man pie operatora, jā, man nepatika šis cilvēciņš, jā. Un es gribēju savu kaut ko nomainīt. Es pasīju šito. Nē. Un tad es sāku skatīties tālāk, jā, un es pasīju šito pieņemsim. O, sieviete, jā, jā. Un tad es pasīju šito te. Kalisto? Tas nav no Kalisto protokola. Vēl viena sieviete. Nu, ko darīt? Man patīk sievietes. Un tad es pasīju šito, jā, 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 tieši tā. Roze, jā. Un tad pasīju šito vēl vienu, un tad skatījos, nu šo sevi spēlēt tad, kad tu esi izgājis, teiksim, 10. misijas stāstā, jā, single player. Es pieļauju, ka tas ir Modern Warfare 2. Un es viņš gribēju nomainīt cilvēciņu, un tad es skatos, ka jā, ir jāspēlē, lai kaut ko tur nu, viņas atslēgtu, jā, dabūt. Divi, nogunāt divus ar kaut kādu launcheru, jā, stāsta režīmā. Un tad skatos, tomēr cits, piemēram, to, ko es gribēju jums parādīt, dāmas, un to, ko es gribēju parādīt, ir šis. Ghost of Tsushima! Tas nav no Ghost of Tsushima? Bet jā, bet kā redzams, jā, tu var dabūt, ka tu preauderē kaut ko, un tad es pastījos, tur ir tāds Battle Pass. Tāds redzot, ka dažas lietas tu nevar izcīnīt, bet tu jānopērk Battle Pass, lai dabūt, vai jānopērk šie varoņi. Un tas ir muļķīgi savā ziņā, jo man patīk kā GTA Online, tu var dabūt jebko, tev tikai jāspēlē, ilgi jāspēlē, jākrāj tā nauda, un tu var nopirkt. Ja tu esi nepacietīgs, tu vienkārši paņem nopērst tos shark cards, pa īsti nav nopērst virtuālu nav, un tu tās lietas dabūt ātrāk, jā. Bet atsimredzot, Warzone 2.0 tā nav, jā, tu nevar tikai spēlēt un tos dabūt, tomēr ir tas Battle Pass. Jā, bet nu šito es gribētu labprāt paspēlēt. Nu arī, piemēram, šitāds brīnums ir, jā, visā tāda interesanta cilvēciņa. Labi, nu ko, spēlēm tālāk, spēlēsim, jā, jo es vēl neesmu spēlējis šī pirmā reize. Battle Royale Solos, jā. Ok, aiziet, dāmas kungi, sāksim spēlēt, johedī! Man nezinu, kāpēc šis cilvēciņš, nu viņš viņš kaut kāds pidrilli ir, jau kādi, pēc pidrilli izskatās. Labi, spēlēsim šo pidrillu. Jā, dāmas kungi, šodien ļoti labi jūtos, jā. Nospēršam patīk, jā. Un esmu gatavs būt pirmajā vietā, jā. Paņemt pirmo vietu, jau kādi. Šodien labi, jūtos labi, laba diena. Arā spīd saulīte. Pirmais sniegs būs nekārtīgi, jau kādi, arā ir sniegs. Man palīdz potītei. Pēc šī mača būs jāņem rokās sneglāps un jātirt taciņu. Labai tā viegli pastaigāt, ziniet. Citādi vēl sniegā iegrims un nokritīs zemē un pazudīs sniegu kupenās. Jā, kamēr mēs gadām maču. Jā, ko ir tas Battle Pass, jā, cik es saprotu. Tā ir dažas lietas, ko pa brīvu var dabūt, skatos. Free, jā. Bet, nu jā, tie ir Battle Pass, buy Battle Pass. Kaut kas it kā pa brīvu, bet... Tu visu sāksies spēle. Tikai visā brīnuma te ir. Nē, ārā negrib iet. Tā atrada spēlētāju, Es paņemšu pirmo vietu. Un ja es paņemšu pirmo vietu, saēdīšos kārtīgi cepumus un dzeršu kakao. Nākamajā uzmetam aci, johedī. Nu, 3, 2, 1, aiziet, dāmas kungi! Ok, vēl bišķi jāpagaida.
Esmu gatavs. Esmu gatavs. Tik, tak. Pulkstens, tik, tak. Nu, kur ir spēle? Oh! Ok, esmu gatavs, esmu gatavs, esmu gatavs, dāmas kungi, 40 sekundes, aiziet, aiziet! Jāsas, kas spēles spēlējis? Man vajag tikt lejā! Jāsaka, vizu... U, man šau! Es vēl dzīvs! Jāsaka, vizuāli izskatās... līdzīgi kā pirmais Warzone. Un tā spēlējumība ir, jā, kā Modern Warfare 2, kas man ļoti patika, ja es betā biju aizrāvies. Man ļoti patika tās kustības un tas pūdenums un tā šaušana reāls tikai azartā iegāja. Tā kā jā, Modern Warfare 2 dzinējs tika izmantotas pieļauj un ļoti spēlējās. Nu, spēlējumība liekas līdzīga. Bet vizuāls netika uz baigi pārsteidzoši. Un tāds wow! O, tas mēs? No ko dāvs kungs, tu liekš ārādu lidmašīnas? O, johlēdī! A, jā, es jau nospiežu mute. Jā, ko te nospiežu nos? Mute. Lai nedzird mani, kad mēs te runājam. Ok, ko mēs saksim ārā, dāvs kungs, kur? Kur, kur? Lieksim, zin, kur ārā? Zaja observatorija, ok? Lieksim, tur ārā, dāmas kungi. Ok. Pirmā vieta. Ņemam pirmo vietu, Johaidī. Man bišķi jāiesildās, bišķi jātrenējās, bišķi jāspēl, kā spēles spēlēs. Brāns, te ir daudz, nē! Te ir daudz cilvēku. Nu, nekas, nekas. Nu, kur tu lido, Johaidī? Man tu jālido. Man vajag ieroči. Nauda. Kas tas tāds pa brīnumu? Man te jāspēl, kas ko dara. Man vajag ieroci. Granātas kaut kādas. Ar L1 met granātu. Man to nevajag. O, ieroci. Ļoti labi. Galvenais, ka ir ierocis. Kas tas tāds? Snaiperim lodis. Man, diemžēl, nav snaipers. Es kaut ko dzirdu. Es dzirdu kaut ko. Es... pirms es biju pastījies, jā, un, kad tos iestījumus ātri sali kopā, man bija tur gāja viens video, jā, tā kā treileris, tieši pa šo karti. Un tur visu jau sešam, nu, o, ļoti skaisti, smuki, bet tieši procesa laikā, nu... Nu, viņš nav tik iespaidīgi, jā, bet nē, nepaproti, spēle izstās labi. Ļoti labi, bet, nu, es neteiktu baigi atšķirību no Warzone pirmās. Vienīgi spēlēšana jāšķiet labāk. Spēlējumība. Vai, kad es mēģināšu uz to mājiņu? O, to mums vajag. A, kā lai es tos bruņu plāknes uzlieku? Ā, man jau ir divi. Nezinu, man nekā ir divas plāksnes, nesaprotu. Es neko nesaprotu, Johaidī. Tear gas. Kaut kāda gāze. Oh, helikopters! Ok. Es zinu, ka man var nošaut, bet... Tā nebija laba ideja. Man izlikās, es kaut ko dzirdēju.
Tā, mums jāmeklē resursi, tas mums jādara. Mums jāgatavojas karam. Kas tas tāds ir? Ziniet, man jāiepazīst labāk šis visi brīnumti ieroči, lai saprastu, kas kā strādā, Johaidī. Kodarsikls. Kas tur bija? Benzīns? Kas pavis viņa tāda bija? Kā pārā? Man nevajag bīsē... Te kaut ir bīs! Jo vaļā tas te ir. Vaļā ir tā kaste. Pīse. Uzsprāga. Kaut kas šaudās. Snaipers, man liekas. Mēģinu uzmanīgi klausīties, dāmas un kungi. Bet jā, ļoti gludi strādā, kā jau pēdējā laikā Call of Duty ierasts. Mums ir ļoti patīkami. Pagaidām visi mierīgi un klusi, dāmas un kungi. Mums ir jādabū labākas lietas. Kas tas tāds ir? Neko nesaprot, bet laikam labāks. Statuj! Te kāds var būt. Pagad. Tā bišķi, man vajag naudas, vajag vairāk, labi nekas. Es vajag paņem to, ka tu redzi. Tu redzi, ka... Kā apkārt ir, tie pretinieki tur ātajā kresijā stūrī, jā, tajā... Raderis, GPS, kas tas ir brīnum? Naudiņa krājās, bet man nauda, tu vajadzēja vismaz 4000, man cik ir? Man tikai 2300. Viņš par maz. Ohohoho! Es dabūju labāk ierots! Ar lāzeri! Vai kā es varu? Jā! Te arī aditīvās spogas arī, kad tēmē, kad ir jāšauj. Tas ir baigi forši. Žēl, kad... Battlefieldā tā nebija. Mums vēl nespēl, kāpēc viņi to nevarēja implantēt tajā spēlē, Johaidī. Kā pūkšanas tiktak. Vai, gāze nāk virsū. Esam vēl drošībā esam. Mēs esam drošībā skatītāji. Labi, mums ir jāparvietojas, mums ir jāiet kaut kur, mums ir jāmeklē tālāk, mēs nevaram stāvēt tā kā... Tikai 88 palikuši dzīvi no 150, Johaidī! Baļons, es domāju, ka tas ir pretinieks, Johaidī! Jomajo! Oho, kaut ko paņem, es nezinu, ko ākās. Man nav snaiper lodas, kāpēc ņem snaiperi?
ieņemsim degmaisījumu. Es neesmu nevienu redzējis, dāmas kungu. Kur visi pazuduši? Okay. Zini, kas man liekas ir forši? Māsa Varzona 2.0 vispār zem mētājās. A te visās plauktos atrodās ikā loģiskāk, nu, izkārtojums izlicis tas resursi. Uz galdu kaut kas mētājās. Kāds to te nav? O, kur palk pots? Tas ir pots? Visādi brīnumi mēdz notikt. Ņem un brīnījies. Labi, iesmu uz priekšu. Tur mašīna ir. Es vajadu mašīnu dabūt. Man ies deguns! Ā, jā, šī jauna mehānika, tu tā paņem uzlec, pieturies, pasties augšā, nekas nav, arī šautvar, tas ir baigi forši izdomāts. Putniņu čivināja? Man liekas, te bija putniņu. Nauda. Vai maz naudas manīs vaiprāts? Kas tas tāds? Primary objective is to secure the enemy hard drive and upload all data. Location is on your attack map. Ā, te varu pildīt uzdevumus kaut kāds. Pēc kā es vajag tuvā pieturināt? Ā, tas atzīmē. A, kā es varu... Ā, pē? Aha, tad šitien mēs varu iet atzīmēt kā? Marking enemy. Pēc kā? Moving here. Aha. Ai, esmu tur, jo te uzdevums var pildīt, un mākslis var dabūt kaut kādas labumas. O, es kaut kādas bruņas dabūju. Tās ir kaut kādas amo... A, man nav pistola. A, nevar sasistīt, nevar. Tā redz, skaidrs, mums te varam iet... Naldiņa! A, mēs varam iet... Crash register? Wow, šitā rādās. A, šitā te? Aha, skaidrs. Bišķi savādās tas interfejs ir. Ā, nu iesim to mašīnu. Iesim, tudung, iesim, jā, vadām ir tiešām ir labāka. Nu tā mašīna braukāšana. Vēl tāds smagnējāk, man liekas, smagāk. Jā, tas smagnējāk. Stūra griež. Ā, arī ko es esmu klāt jau. Tā ko izdaļais. Nu, ka laižam. Tā ir tikai mums būs laikam. Baļājums iekā pārā, nevis var aplīt, bet kas te būs? Kas te jādara? Tu man tur jābrauc vēl, johaidi. Zini, kas ir pats labākais? Es nevienu pretinieku neesmu saticis. Te tikā arī esam boti. Kus tas bija? Kus tur uzsproga? Man jābrauc tie laikam. Kas tur... Kas tur sprākst, johaidī? Pajā, tagam gāze nāks. Paļā, mēs man jāpaspēj tur aizbraut. Jā, tūliņ, pagaidiet, es gribu... Kas te būs? Tā, kas tāds ir? Nu? O, pat animācija pilnīgi, kaut ko ieliek, wow! Mani šāvis, tā kā muļķis tur kaut ko bakstos! Ai, nu tas jau arī... Tās bija muļķis... Es nevarēju aizbēst, man vajadzēja kaut ko... Kas te būs sēdi? Kāds jauns gulaks, cik es zinu. Nemetiet mani lūdzu! Es neko neredzu maisa... Atsapžilba! Kas pienu tāds? Labi, miers, es jau neko. Nevelciet man! Man biks nokrit! Tā, kas te notiek? Kas te jādara ir? Es nezinu, kas te jādara. Te ir 25 sekundes. Kas tu tāds? Man ēs! O, puskos tur ir vienā rokā bīse, vienā rokā pistola. Kaut kas savādāks. Šito...
from the lock. Failure is a wise teacher. Tas ir viss. Nebija pirmā vieta, bet 55. vieta. Paņemam otrreiz, dāmas kungi. Mums laiks vēl ļauj. Ņemam otrreiz. Mēdz teikt, ka trīs lietas labas lietas, bet mēs necerēsim uz otro kā labu lietu. Labi, te var pilīt uzdevumus, tas ir forši, bet tas bija riskanti. Varbūt man vajadzēja pārbaudīt ātri apkārt, kas tur notiek, kas nenotiek, jā. Vienkārši apskatīt lietas un pirms to darīt. Paņemam otrreiz. Esmu gatavs vairāk nekā nekad. Esmu gatavs. Dodam spēlēt nākamo maču, aiziet! Battle Royale Solos. Start! Es nezinu, vai es teicu to, neteicu, bet paldies visiem, kas skatās, jā, paldies milzīgs visiem. Un tagad būs šovs. Tuli būs šovs, ok. Tagad Oskars dod visu, ko viņš māka šaušanas spēlēs. Es dod visu savu enerģiju. Visu, ko es māku un zinu un ko es protu. Visa mana pieredze. Cik spēlē video spēles, pagaid, cik spēlē video spēles. Kaut kādus 25 gadus, jā, 25 gadus spēlē video spēles. Visa manas prasmes un spēks apvienojas vienā veselumā. Tā būs šau laiks, dāmas kungi. Viss vai neko. Tas ir kā dzīves nāves jautājums, saprotiet? Labi, mans mērķis sakojoši. Nu, es gribu pirmu vietu. Bet vismaz top 10 tiek tiekšā. Davai, aiziet, es to varu. Top 10, vismaz. Ok. Kas tu bļauj? Es nezinu, es dzirdu, bet kas ir uzslēgts? Un Dievs nav uzsprāks! Kas tas bija, Johaidi? Vaiprāt! Kas tas bija? Kāds uzslēgts? Nezinu, tāds saka, ka viņš būtu vecu radio 30. Gada modeli pielicis klāt, tur austīts vai mikrofonu, ko tur? Un mikrofonu, jā, un pļāviet, tādas čarkstoņi bija. Tarkšķošana. Otrais mačs, aiziet, dāmas kungi, mēs to varam. Es ticu sev, mēs ticam. Atkal pulkstens. Esmu gatavs, esmu gatavs. Uzmetam aci. Bos, kur es domāju? Ok, domāju, esmu gatavs! Kas tu tāds esi? Aha, labi. Jā. Nē, es tikai iesildos. Skip. Jā, nu, bagi jau var iesildīties. Nu, tik mazas sekundes palika. Nu, lec ātrāk lejā, esmu kādu nošaut! Oi, nāku žagas. Nu, tā klētas lejā! Kas tas ir? Baigi iesildījies, mums teikšu. Okay, esmu apkārt. Kur liksim ārā? Negribu tur lēt ārā. Es vēl lēcu bišķiņ tālāk kaut kur. Lai visi tie izlēc, kas grib izlēt ārā un miers. Liksim ārā, ziniet kur? Rohoi oil. Varbūt tur ir nafta. Nē, liksim ārā šeit. Al-Safra Quarry. 3, 2, 1. Johaidi, lecam!
Kā vējš pūš. Māks, ūdens gan smuk izstās. Ūdens labi izstās. Pļāviens. Nu labi, esmu ūdenī. Labi, ūdens efekti. Esmu ūdenī, bet man vajag ieroci. Nu, tik ātri jūs salaid dēlī. Nu jā, viņam tas brīnums ir. Nu jā, man vispār nebija ieroči, nebija. Labi, nekas. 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 Can I skip that? No! Es man atgriezies! Man vienkārši vajag veiksmīgāk piezemēties tavu ieroču! Au! Sāpēj! Nu, dodiet man ieroci! Kā tos... Es nespratu... Kā es varu tos te uzlikt? Es nespratu, viņš kaut kā nestrādā, man liekas. Kas pēc dīvainīm te notiek? Man nav tā animācija, ka es lieku... Tas bruņas plates, plāksnes, vai kā viņš te beidz... Tā man divi ieroči ir. Šāds un tāds brīnums. Vai, šis ir spēcīgi. Vai, kurš ir labāks? Pat nezinu īstenībā. Vā, man tas patika vairāk. Šis ir smagāks ierots. Jā, viņš ir lēnāk arī, nu... Lēnāk tēmējis. Vai, kur mēs esam? Mēs esam zonā. Gāze kustās! Protams. Stikla apkārt man sagriez. Mašīna brauc. Kāds tuvēl te nav? Kos par riteņiem? Žēl, ka nevajag paņemt riteņiem braukt. Kas tas tāds ir? Ooo! Šitos arī gribu, šis ir labs. Esmu skatījies, ka spēlē daži straumētāji Warzone, jā? Un... viņam pat... Pastēties pat bateriju... Vai baterija var beigt tieši tam aparātam? Interesanti, mums pirmajā tā nebija. Es mēdzēju, ka daži straumētāji, nu, kas spēlē to Warzone, ka viņi baiši to te izmanto, lai zinātu, kur atrodas pretinieks. Ir cieši, ka tu tiešām dzirdi kāds... nauda. Ka kāds ir, jā, un to atpaņem un... OAV! Laikam, vai kā viņš saucās? OAV, vai kā viņš tur... Nē, kas tāds ir? Airstrikes, okei. Man liekas, tas ir tas, ka tu var redzēt, ka kāds apkārt ir. Tajā. Pajai, mēs esam zonā.
87 palikuši. Tu kāds ir mājās? Vai, es biju teikt, ka kāds ir ārā? Labi, šitās stāvēt ir muļķīgi. Paga, ieņem mašīna ir. Tā ir drošāk. Džipiņš! Pēc jau daudz naudas ir. Nekā man naudas nav. Arbāks un citur, es nezinu, kur. O, uz jumtu uzskārt. O, johaidī. Apakaļ, apakaļ, apakaļ! Kas tas bija? Interesanta mehānika. Tā esmu atbraucis. Es vien mēģinu piest aplīt, lai kāpt ārā. Te kāds bijis. The enemy took that one, but we will be back to finish the job. Lieliski man spēle ieķērās. Jo, haidi. A, nē! Gas is inbound. Marking new safe zone. Es atdevu visu, ko es varēju! Vēl viens mačs. Pēdējais mačs. Šis ir pēdējais. Trīs lietas, labas lietas. Nu, tu, ko esmu sapratis? Tu ne... Tev visu laiku acis jātur vaļā, jā? Ja tu redzi, ka kāds kaut ko ir paņēmis, kāds varbūt apkārt. Es nezinu, man kaut kā neveicās. Tas ir viss. Es domāju, ka man tā ir neveiks. Tā vienkārši neveic. Labi, ātrāk, es esmu tik tālu no šeienas. Spēlē... Bļā, es netur aizgāju. Spēlējam, Battle Royale solos, aiziet, bams, aiziet. Pēdējais mačs. Starp citu, vai tu arī spēlē Warzone? Un šo Warzone 2.0. Kā tev patīk šī spēle, jā? Man jau likās, vien brīdī man ieķērās, jā, bet par laimi nē, vienkārši kaut kas tu, nu, vien brīdī ieķērās, bet par laimi tas nav tāds, kad izmet no spēles laukā. Bet jā, kā tev patīk šis spēle, kā tu spēlēsi datori, Xbox vai PlayStation? Es zinu, kad VBX no konsoles foruma, viņš arī iemēģinās, bet viņš vairāk uz datoru cik saprat, viņam patīk spēlēt šo spēles un tasatūras. Savulāk es baigi spēlēju. Jā, es Call of Duty aizsāku uz datoru. Mans pirmais Call of Duty 2 un pat pirmā spēle, ko es vispār bāju spēlē internetā. Es nekad nebija spēles, video spēles internetā. 64 spēlētāji. Baigi spēlēju uz datoru, pēles un klaviatūras, ritīgi. Forši laiki. Man pat bija klans Mafija. Ko es izveidoju? Latviešu klans. Visādi klanu cīņas bija visu kaut kādu brīdumu. Jā. Bet nu tā jau pagājuši diezgan daudz. Gadi pagājuši. Smauks viņu spēlēja 2005. Vai 6. Gadā. Man bija 16 gadi tad bija. Laiks skrina vēja spāniem. Tad ir 2022. Tad būs 2023. Jo, kad ir Ziemassvētki. Dā, jaunais gads. Raķets jāmeklē. Jāšau raķets gaisā. Tu šau raķetes, tu arī nosvini jauno gadu raķetēm. Mēs pēc laikā bieži ģimeni šaujam raķetes. Baigais prieks ir godīgi. Tas foršs moments, jā, ģimenes lokā, raķetes un vispārējais. Ēdieni un dzērieni. Tas ir foršs. Jā, ģimenes svētki. Baigi patīk. Labi! Nu ko? Pulkstens tikšķu!
un esmu gatavs. Esmu gatavs kā vēl nekad. Pēdējais mačs. Kas ir? Nākam man snaiper iedēja, nu. Nu, visuriens gonies šauj. Nu, tā es vismaz varu iesildīties. Jā, tās šaušana liekas diezgan forši, jā. Tad viss tas ierots pilnīgi kratās, jā. Boj, labi šaut, patīkam šauti godīgi. Lūši kā Modern Warfare 2, kas bet uzspēlē. Satakai ziet, Jāskar! Davai, davai! Davai, juhu, dīs neizturē! Ziko, lecam uzreiz ārā, man pie jodri! Ko mēs gadīsim? Lecam ārā šitā lidaparā! Lecam ārā uzreiz! Kad varēs? Kad var lekt? Nevar vēl. Tu tur liksim tu viņu. 145 spēlētāji, okei. Lecam ārā šies, man pofi! Vēl, cik daudz izlaic ārā! Es eju uz Al-Saharin pass! Lieku jau lido, lejā lido, re, pilns ar skudrām. Es jau jūk prātā, Johani, bet jājūk prātā. Ja nejūk prātā šajā spēlē, tad nebūs panākums, saprotiet? Es zinu, ka man var nošķaut, jo te... Viņi visur! Ak, nē! Man liekas, šis mačs drīz beigsies. Nu ātrāk lec ārā, nu kas tas ir? Man vajag ieroci. Ieroci. Ok, ierocis ir. Bruņas arī. Man liekas, tas bruņas automātiski. O, tagad es varu! Tagad es varu! Man pirms tam negāja, tagad es varu! Tā es nevaru. Zinu, ko es izdarīšu. Es uzslēgšu skaļāk austiņus. Lai dzirdētu spēli labāku. Jo mās problēma ir tāda, ka es man biju baigi klusi uzslēgts, nezinu kāpēc. Tā es ļoti labi dzirdu. Es pat dzirdu, ka mans varons elpo. Vai ko? Es varu uzkāpt. Nē, tā bija lapa, kas bira. Es jau koncentrējos, dāmas un kungi. Ļoti labas skaņas, ja nu vienu kā spēlē ir. Pūtniņu forši čivinā. Pilnīgi var paņemt kokoa krūzi un atsēsties un klausīties, kā pūtniņu čivinā. Tā man vajag kaut ko, man vajag vairāk naudas, man vajag meklēt tālāk resursu. Lai es zinātu, kur tie pretnieki atrodas, man to vajag dabūt. O, man baigi maz. Baigi maz naudas dod. Kas tie ir?
Ok, kas te ir? Bruņas, ierocis. Pijodi, ņemšu to pašu. Dzīvības. Oh, tas tu vari sevi atdzīvināt, o, tas ir... Voho, oh. Nē, tīrs kājas vai netīrs? Labprāt šādā glazma pie mājas pielikt. Un arī tāda simpātiska sieviete godīja. Ok, pa viņi precējusies? Nav, no, viņi brīva! Jāķer ciet, kamēr zivs paūdēt pēlni. Paga, kas tas tāds ir? Armor box? Armor box? Ā, tur paņemt... interesanti. Kur vēl? Man liekas, ka Warzone 2.0 tās lokācijas, ja, un tās ēkas ir kļuvušas tādas interesantākas. Dažādas gleznas, ja, tādas mājīgākas. Mājām ir piešķirt tāda kā mājiskums. Saprotiet? Wow, War Beast. Tas ir patīkami, ja godīgi. Labi, mums kaut kur jāiet. Ui, johaidī. Kur mēs tā varētu aiziet tālāk, te ir mašīna? Labi, ejam uz mašīnu, es zinu, ka man nomirs pa ceļām. Bet kas neriskē, tas nevinē. Kā es laikam es varēšu tad, kad nomirušu, nu, kad man nošaus. Nezinu, kas ir tāda ir. Tā, tur ir helikopters. Naudu dabūju. Naudas ir tik māzi sasodīt. UAV! Tas man ir vajadzīgs. O, kurs uzstots? O! Tā es redzu pretinieku. Es eju cīnīties, dāmas kungi! Ticiet man, tur ir tīkšs! Viņš ir mākst augšā. Ko viņš ir? Viņš te kaut kur ir. Viņš te ir, es dzirdu viņu. Māks sēž augšā. Es riskēšu. Pofi. Es gribu ilgāk spēlēt, es riskēšu. Viens. Divi. Ko viņš ir? Viņš nav. Ko tu viņš ir, johaidī, man nepareiz rādīja? Tā ir tik kāds ir bijis. Tā ir nošauts, tā ir līdzs.
Ek viņš ir. Viņš ir augšā. Mīrsti, bļāviens! Jā! Bļāviens, nu paveicās viņam. Tu dziri, kāds skrēja, bļāviens. Nekas. Es ceru, mums tiksim apakaļ, Johaidī. Edzi, cik visu, es nevajag parādīt tavu video, pirms nevajag tavu parādīt. Kā es iemetīšu tev, pagad. Bļā, es vienot viņam trapīt nevaru. Ok, dāmas kungi, tur ir tīkšs, mums atiek apakaļ! Mums ir jātiek apakaļ! Es jau apakaļ tīkšs, es tikt apakaļ! Tiksim apakaļ! Nu, bļāviens, es redzēju viņu! Nu, nē! Nolāpīts! Es nevaru izturēt. Tā, gribas vēl vienu maču uzspēlēt, Johaidī. Paņemsim vēl vienu maču. Ok? Ok, dāmas kungi, turpinām tālāk. Start. Šis patiešām pēdējais mačs. Es apsolu. Viņa šī, ka es azartēju, es jūtu, ka es varu labāk, jā. Es varēju labāk nospēlēt, Es jūtu, ka es varu labāk. Un, nu, nepaveicās, jā, tur pēdējo, nu, nenošaut. Un tad vēl tajā gulagā vienu novāc, bet otru nenovāc. Un, nu, mēģinās man labāk nospēlēt, es jūtu, ka varu. Nu, bai labi īstenībā. Šitā spēle var būt ideāla priekš straumēšanas. Nu, kad tu straumē, jā. Ja ir tautas valdā sakot strīmot, būt laba spēle pēc šitā visa. Bet arī patīkami tas, kad ir tas azarts, saprotiet, tas liek tev atgriezties, jā. Tu var labāk nospēlēt. Un man liekas, tas sajūts ir vienreizies, ja tu esi tajā pirmajā vietā, jā, tā kā labākais. Jo mēs varētu tādēt nobēt kā labākais. Es nezinu, tas būtu tik super, jā, tieši uzmetam maci. Jo es domāju, šajā spēlē atgriezties kaut kad, jā, kopā uzspēlēt. Varbūt nākotnē varētu mēģināt beidzot straumēt, jā, daudz to aizraujās. Un es vēl nekad neesmu straumējis, vajag mēģināt nākotnē, tā doma ir. Ok, let's go! Ko viņš teica? Vēl mani raķeši metējis! No kur jūs esiet? Es kādu izšķaidīju. Garām! Stāv! Esmu dzīvs! Pats sev spridzi. Ok, davai! Es to varu!
Davai. Davai, davai, davai. Pēdējais mačs, pēdējais. Pēdējais, viss. Iesmu pilsētā. Man liekas, mēs kaut kāds sako, ne tā? Tā liekas, mēs kaut kāds ir. Ejam uz jumta? Jā, reka, jo viens jau ir. Jā, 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 tie pilns viņiem. Nē! Ātrāk man nošaut var! Man vajag ieroci. Nu, ko palik ieroci? Kā ar tik tarām šeiens? Mēs esam pilsētā, dāmas kungi. Te mušs lido putnu, te nečiviņi, te lido mušs. Ai! Snipers? Kas tas tāds? Normāls ierocis. Tikai maz lodas ir. Man daudz nav uz 3600. Jau, tu statuju, mēs kaut ko citu nebijam redzējuši. Man liekas, to satuju. Man daudz naudas ir. Bet kur tas te? Veikaliņš augšā kaut kur? Nē, es te veikali neredzu. Bet es redzu mašīnu. Esmu zonā. Kaut ko dzirdēju. Snipers. Kas šitas ir? Arī snipers, bet šitās spēcīgāks izskatās. Okei. Okay. Tā mums ir drošāk, jo mēs esam... Jo... Man ir ierocis. Nu, man ir visādi brīnumi tajā par rokā. Ko mēs tālāk brauksim? Bruņmašīna kaut kāda. Es pat nezinu, ko mēs vajam braukt. Mīna!
Protams, tilta. Pagaidām, mēs un veikalu varam kaut kā dabūt. Kur tie veikals ir? Benzīns, jo tu arī degvēl ir beigties. Loot here! Tu mākslēt, jā, kur ir degvēl, man liekas. Tas arī forši, ka tomēr mašīnam arī degvēl beidzās. Tu vēl citais tie, tas benzīna tanki, jā, uzpils acīs. Pēc, bet tik lejā kaut kā. Aha. Pēc zonās esmu. Paļāmies, man trīs būs jāiet. Pagadiet. Mums ir trīs būs jāiet uz priekšu. Tā, ka ne to pogu spiežu vienmēr. Man vajag veikaliņu. Vai nopirkt. Šito te. Viss. One-one, requesting recon at this time. Ok, braucam, braucam. Nu, ātri, ātri, braucam. Meklējam pretiniekus. Te kāds tur ir? Kāds arī te ir? Aha. Jā, jā, ņem teabag taisa manī. Jā, ņem taisa teabag, jā! Labi, tas nebija gudri, jā, es gribēju tēlot tik baigo. Kas ir ko? Ha? Ar akumeni iemest tev? Mēģibu. Jā, jā, patīk? Mēģibu. Jā, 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 sākas, ko es pagudu saku? Ja te esi tu, kas runā, es nezinu. Es ir prom, tev man neptīts. Lūk, pa ko? Es varēju uzsatīt free parkour? Ā, nē, man liekas, tā kā mirrors edge'ā pa sienu varēju skraidīt tā, Ai, dāmas kungi, nu jau forš, bet tu šis ir tiešām pēdējais. Gribas tiešām spēlēt vēl, ir godīgi. Gribas spēlēt. Kas ir ko? Jā, bro, what's up, bro? What's up, bro? What's up? Yeah, I'm in the gulag and it actually died by some kid. No, I spell it. Yeah. Pretty okay, bro. I'm doing pretty okay. Gotcha, bro. Ko viņš ir? Kāpēc mēs zaudējam? Interesant, mēs bijām divi, viņš papalicis viens. Jāmet miers ir. Žēl, ka nenošaujam to otru. Man bija iespēja viņu nošaut. Man bija iespēja viņu nošaut reāli. Nu nepaveicās. Kā vienmēr. Oh, es gribu tā spēlēt, ja godīt. Tas ir vājprāts.
Gaiz. Kontrolērs nokrita. Esmu apņēmības pilns izdarīt savu darbu. Top 50. Būsim realistiski. Top 50 jābūt. Es to varu. Labs sākums. Enemy dropping into the AO. Practice is over. The real fight begins now. Kas viņš nemirst? Vispār nav ieroču. O, johaļi. Bet joprojām nav ieročs. Ir bruņas, visādi citādas brīnumi, bet nav ieroču. Un kaut kas jau parādās. Skaņa tādi. Bounties kaut kāds. Akā varam uzdevums pildīt. Tā man būs jāiet pārvietoties. Man nepatīk. Tas nav AK 47. Es ņemu šnaiper. Ko? Kāds nošķēl bam? Neko nesaprotu. Ko dzird. Kāds ir mājā?
Šī augšā. Da pijoda! Tik ilgi jāga pa trepē! Viņš kaut kur pazuda. Es viņu vairs nedzirdu. Kaut kur sprāst, kaut kur staigā, bet... Vilciens. Labi, mums kaut kur jāiet. Kas ir tāds? Labi, dāmas kungi, iesim. Man liekas, tas pazudis ir. Pa ūdeni peldēt ir ļoti bīstam, bet pijod. Tas ir ļoti bīstam. Tu atklāji, nu, nu ko tu var pabaidīs izdarīt tikai zem ūdeni? Bet snaiperim te ideāli. Es te nevienu neredzu. Lāpī joda. Nu ko, 106, būtu forši, bet būtu pie to 50. Tāds mans mērķis. Kāds vēl laivu? Peļāviet. Pārāk kāt viņš aizbrauc. Ļaujams, tas karusels pilnīgi čīkst. Skaņas tiešām ir ļoti labas, daudzpusīgas, nevar saprast, kas ko kā, kas kur atrodas. Tev sagaut, tev novērš uzmanību. Mans karvīrs elpo. Closing.
Nevar, piemēram, spēles laikā šo ieroci uzlabot? Tieši pats laikā, es domāju. Vai nevar to izdarīt? O. Es gribu ņemt šito, nezinu kāpēc. O, mašīna. Requesting recon at this time. Tā viņš aizbēja, prom aizbēja. Te kāds ir. Viņš tur vienkārši stāv uz vietas un kaut ko gaida. Viņš ir. Noķersim viņu. Sen 75 palikuši. Kā domājat, mēs būsim top 50? Vai man jāiet zonā, Johaidī? Man jāiet zonā. Es esmu zonā. Moving here. Loot here. Pagīk. Loot here. Mhm. Vai man jāiet tālāk uz zonu ir? Tas tais tas durs vaļā! Man patīk šis, kas man ir. Mašīna. Tad kā nam patīk braukāties visu laiku? Es uzzinu, kur viņš brauc. Vai man jāiet uz priekšu ir? Es nevētu jauks sēdēt. Tagad. Vai es pareizēju? Man te vajag. Nu, kur man kosmiņš nevēl? Jā, un tagad jāpārvietojās. Te ir kalna grēda. Kaut kas lido! Ā, lidmašīna. Nu liet, es taču Johaidī iestrēgu, vai? Es laiet, esmu, ja tagad snaipers mani skatās, viņa pilnīgi tīrākās brokasts. Jums tāds skaņas, ka reāli jādzīvē līmašīna lido pa gaisu. Man, par ko es dzīvā, man bieži tad lidinās tādi militāro brīnumi, jā. Un daži tādi iznīcinātāji lido tādas skaņas, ka vaiprāts. Nu labi, ne jau tā kā mašīna, bet tā kā te tikko bija... debesīs, nu vienkārši tik spēcīgi likās, liekas, ka raķeti tiešām lido, raķeti krīt un lido. Tā arī spēlēs, ka vai labi. Evo, helikopters, viņš nu tik uz ilgu gaisu parādījās. Es man liekas, es esmu kādu botu saticis vispār. Kas man tas liek mirgo, kas tāds pa ir? Kas tāds pa ir? Nezinu. Ejam šeit. Helikopters! Es nelidošu, es nemāku lidot. Es negribu teikt lidot, jo es varu...
Salaiz daily lietas. Man nav nekāds loadouts, man liekas, uztaisīts. Laiku mums jāiet, uz priekšu. Tā bija joda, bļaujiet. Kā lido? OK. Kas tie tādi izmesti dzeltenā krāsā? Kas tie tādi ir? Lec ārā! Es nezinu, kas tas tāds ir. Lodauts tas ir. Un ko viņš man dod? Ja tā godīgi runāju. Nu, tu kaut ko dabūt var. Bet man jau nekāda īpaša lieta nav. Man nevajag. Es man liekas domāts tā, ka tu esi sataisījis no tos ieročus. Iu! 5-6! Vēl 6 jāiztur un... Mēs būsim top 50! Kaut kur šauja. Vai ejam zini kur? Ejam šeit. Ūdens labi izskatās. Nevar pārlikt. Tā, kas mums te ir. Te kāds ir bijis. Pļāviens ne to pognostīt. Tu mašīna brauc. Es kaut ko izmetu. Tā labi. Nē. Tomēr divas granātas. Tā, kas notiek mums te? Mēs esam zonā. 47! Mēs esam top 50! Jā! Nu tā ir, mēģinām top 10. Oj, ohaidī. Mums ir tā ātrāk viss notiek. Un mazāk laika aizbēt. Tā esmu zonā, bet mums jāiet uz priekšu. Te mašīna. Es jūtos labi, dāmas kungi. Ļoti labi jūtos. Taurinīši smuki lido. Kas tas tās? Akmens. OK, 40 palikuši. Ziniet? Viņš sēž vienkārši. Nožēlojam! Bet nu esmu apmierinās, top 5 mēs bijām. Šis būs tagad liet, nu, jāspēlē tālāk ir, jā. Kur, jā.
Nu jā, nu tas bija nožēla, es būšu godīgs. Nu kas ir tavu līņu? Es tūlīt. Ko mēs vēl joprojām nespēlējam? O, jo, Haidī, būs tik gara uzmeta maca, kā vesela The Last of Us pār divi epizodi. Ok, davai! Uz grounda, ko es spēlēju. Ok, davai! Es sevi vienkārši uzbruku, man vien nav. Bļāviens! Es sūdu mājās! Ko tu runā manim Siri? Es teicu, man tas... Bļāviens, tu neraudzīji to. Es galvenais sāku runāt, mans dators uzrunājās, tas Siri uzrunājās. Bļāviens, te džips ir. Viņš kaut ko... Tāpēc es sēdu mājās. Man vispār nekā nav! Man vajag kaut ko. Man nekā nav. Ne ieroči nekā. Nu tā kā... Ej ārā. Man pilnīgi nekā nav. Pirmo reizi savā Warzone vēstu, es tik tālu tic. Tāds uztraukums, hei. Tas mums ir iemesls, ko es cilvēku spēlē Warzone. Nu, tas snaipers ir smieklīgs! Es viņam divreiz trāpīju! Kas pa sviestu? Es varēju neiet! Es vienkārši varēju palikt un nesteikties! Nu kā tas mačs beigsies, pastīsimies! Viņš man nošāva, viņš nāk nošāva nākamo! Kā tas ir iespējams, vajadzētu galvā būtu šaut? Divreiz snaiperi! Jā, viņš...
Es, nā, labi, kā ir tā ir. Es varēju darīt savādāk. Mākslā man bija granāts, varēju mest granātu vai ko tam līdzīgi. Es varēju paņemt, to bīsi varēju paņemt. Ah! Es domāju, ka šito mēs varējām būt tiešām pirmajā vietā, varējām paņemt. Ko, es saku, godīgi sakot. Esam padzirdējis, jā, kad snaipers esat pilnīgi vārši šajā spēlē, un mākslā tikai pārliecinājos. Divas reizes! Un kāda beigtiešu mača? Vai šitas, kas man nošā Flumiks, arī uzvarēs Jokaidi? Jo es viņu tiešām varēju novāt. Nu, būtu automāts bijis. Ha! Lumiks saņem! Flumiks, tai Fabio. Man kaķis tās Fabio. Beidzās! Ārstis 29 uzvarēja? Vai kas uzvarēja? Vai kam beidzās? Nu, es būšu 7. vietā, būšu 7. vietā, ja būšu. Sticamā. Nē, viņi bija 7. vietā. Man tur jābūt ir Sataha. Viņš aizbēga, Jokaidi. Money bags. Ārstis jā, uzvarēja. A visu naudu aizbēga prom. Tad, kur es esmu? Sataha ir kaut kur? Eku ir Sataha, jā. Septītajā vietā mēs īstenojam top 10, top 50. Nu, žāk, ka nebijām pirmajā. Es varēju būt pirmajā vietā mierīgi, es jūtu, ka varēju. Nepaveicās. Un ticiet man, tā ir, nu, ik viens var pateikt, nepaveicās. Un tā ir taisnība, šis spēle nu, ir arī uz veiksmu arī orientēta, būsim atklāti. Izgājām. Izgājām. Ko mēs izgājām? Mēs izpildījām to, ko es gribēju. Nu, tā ir varam nobeidz šitā noc tiešām. Forši paspēlējām. Es tu noteikti to uzspēlēšu. Mēģināšu būt pirmajā vietā. Nu, es teikšu tā. Man liekas, tas ir pats Warzone. Jā, pilnīgi tas pats, jā. Warzone 2.0. Nu, grafika es neredzu atšķirība godīs. Tiešām neredzu. Vienīgi ūdens izties varbūt labāk. Tu tiešām ūdens efekti ir labi. Pati spēlēmība šķiet labāka, jā, plūstošāka. Jā, un tas man atgādina Modern Warfare 2, vai ne, to spēles procesu. Tiešām patīkami šaudās, patīkami šaut, patīkami skriet, lēkāt, visi plūstoši, gludi strādā. Nu, ir, un pats galvenais ir tas, ka ir šis adrenalīns, jā, gribas spēlēt, un es gribu vēl spēlēt. Un jā, tā kā atkarības sāk palikt, jā. Bet ir tā vēlme spēlēt, pierādīt, ka tu varbūt labāks, jā. Nevis pierādīt citiem, varbūt, nu, ka tu esi labākais, bet pierādīt sev, ka es varbūt labāks. Un es noteikti spēlēšu vēl, lai būtu pirmajā vietā. Kāds ieroģis dabūjām mēs? Nē, tas ko... Jū, šitas ir labs ieroģis, ir godīgi, es diezgan labi nospēlēju. Man liekas, man labāk padod stūvumā cīņas, nevis nu, attālināti, jā. Ja kā redzam, snaiperi tas ir vaiprāts. Vienīgi es varbūt ir galvā šaujas savādāk. Nu jā, nu forši pavadīja laiku, lai saka. Paldies, mīļai skatītāji, ka bija manim kopā līdz pašām beigām. Milīgs tev paldies un... Es nezinu. Ja tu gribi redzēt turpmāk, ka es spēlēju šo spēli un mēģini tikt pirmajā vietā, dar man to zinām komentāros, jā? Ja tu vēlēsi redzēt, ka es spēlēju. Jo man ir tāda ideja, ko es varētu kaut tādu mēģināt. Spēlēt kā izaicinājumu, jā, dabūt pirmo vietu. Kamēr neesmu dabūjis, nu, es spēlēšu visu laiku. Kamēr dabūšu, tev redzēsim tālāk. Tā kā jā, paldies vēl milzīgs. Un teikamies nākamreiz. Atā!